Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Kamila Bārtona arī bez maz vai tavu vienaldzi te pirms kādu laiku pateica, ka nu, kā, mēs te Latvijā dzīvojam, bet man Vācijā patīk vairāk. Nu, tev jau var provocēt līdzīgi. Zin kā, nu, tu tur esi Vācijā šajā akadēmijā. Nu, arī varētu kaut kādas secinājumas par to, kas tad, kam ir ko devis tev pašam. Nu, varbūt mēs skatāmies uz tevi un tu pēc 10 minūtēm būsi jau ar vācu cepurīti. Ko? Nē, es nekad pirmkārt neesmu par to domājis mainīt. Un arī akadēmijas boss, nu, galvenais, tā kā, kurš viņu atrada, un, nu, galvenais cilvēks, viņš man vienmēr teicis, ka man nu, jābūt ir jāspēlē par savu valsti, jābūt patriotam, un tāpēc es arī pats nekad negribēju par neko citu spēlēt, un tāpēc es netaisos neko mainīt. Bet Kamils to viedokli tu tā kā saproti, kāpēc viņi tā dara? Es īsti neiedzeļinājos, kāpēc, un ko, es pat neatceros, ko viņi tur rakstīja un kas tur bija. Mm-hmm. Tāpēc es, nu, nezinu, viņi pieņēma tādu lēmumu ģimenē, nu, es nezinu, man tas neko nemaina. Pēc cik gadiem mērķis pirmais desmitnieks? Pagad, cik? Pēc cik gadiem varētu būt? Man šodien 18. Šovas ar tevi 18, jā, šovas ar tevi 18. Nezinu, top 10 pēc 6 gadiem. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.